Kādu laiku atpakaļ es esmu uzzinājis, ka man ir cits tēts nekā tas, kur es esmu domājis. Un, nu, ir ienākusi informācija no drošiem avotiem, kur tad viņu meklēt. Un šodien ir tā diena, kad es esmu saņēmusies beidzot to darīt, un es braucu viņu satikt. Ir pienācis īstais brīdis, kad doties meklējumos un arī piepildīt to, ko es esmu lolojis jau, nu, jau teju 20 gadus, ka es esmu atradus, kur mans tētis. Viņš ir dzīvs, lai gan esot slims, bet dzīvs viņš ir, un es esmu cerību pilna viņu šodien atrast un satikt. Pirmoreiz mūžā tad pateikt tēti. Ir tā cerība un tā silda, un ļoti jau es ilgojos, un es gadiem to ilgu turu sevī, un es nevaru vien sagaidīt, kad pienāks tā diena, nu, tēti nosaukt vārdā, nu, saprotiet, kā tas ir cilvēkam, kas nekad to nav varējis darīt, pateikt tēti, kaut vai tik daudz, pirms viņš, teiksim, aiziet. Jā, bet, nu, kaut kā tas liktenis mūs ātrāk neveda kopā, acīm redzot, nebija laiks vai varbūt tā gatavība nebija tāda, lai es saprastu, vai viņš varbūt pieņemtu. Nu jā, mūsu dzīve ir turēs īstenībā smieklīgi tuvu, jo es dzīvēju taču kādreiz Jaungulbenē, un viņš ir tepat, nu, kur agrāk, kā mamma teica, tas ir Madonas aprīns, ja, kas ir blakus rajoni būtībā. Tepat, nu, savu 30 km atstatumā mēs esam bijuši savā dzīvē. Pēc tam es aizgāju uz Rīgu jau tālāk, tad uz ārzemēm projām, nu, un līdz ar to, kā saka, man nebija arī tāda iespēja un varbūt tā saikne. Tik spēcīgi tuvu, ka es gribētu to visu tā kā novest līdz galam, bet, nu, es esmu atgriezusies Latvijā, ir otrais gads. Un, kā saka, jā, Dievs mums ir licis Gulbenes rajonā būt tā tad ne par velti, un es sapratu to jau uzreiz, ka mēs te ievācāmies, ja, ka viss vēl pirms manis, kas ir sācies šeit, tad tas viss arī te ir jānokārtot. Visu šovu skaties STV 1 un Shortcut Films.